Ir pulkstens 4 vakarā. Dargie Radio Marija Latvija klausītāji, šajā brīdī piedāvājam jums ņemt dalību kādā koncertā, kurš tika ierakstīts pavisam nesen 4. adventa svētdienā Rīgas Svētā Franciska baznīcā. Šis koncerts tika veltīts tādam daudziem zināmam projektam, Mieram Tuvu, kurš jau daudzus gadus priecē ticīgos ar ikmēnešu izdevumu, ar tādu pašu nosaukumu. Tātad šī grāmatiņa, kuru mēs katrs varam iegādāties grāmatu galdos un sekot līdzi baznīcas liturģiskajam gadam, lasīt dažādus komentārus, liecības un uzzināt vairāk par to, kas ikdienā notiek baznīcas gan liturģiskajā, gan praktiskajā dzīvē un tiem ļaudīm, kas šo grāmatiņu nevar iegādāties dažādu iemeslu dēļ, izdevniecība Kalaraksti, kas veido šo grāmatiņu, piedāvā to iegūt bez maksas, bet lai to varētu izdarīt, ir nepieciešami arī šie finansu līdzekļi. Un tad ar šī koncertu starpniecību gan organizatori, gan dalībnieki vēlas atbalstīt šo izdevniecības Kalaraksti iniciatīvu, kas tiek dēvēts par Mieram Tuvu solidaritātes fondu. Un šis fonds rūpējas, lai Mieram Tuvu grāmatiņas ar Dieva vārdu katrai dienai nonāktu slimnīcās, pansionātos un cietumos pie ļaudīm, kas šo grāmatiņu nevar iegādāties. Koncertā ar nosaukumu Augsti slavē kungu mana dvēsele piedalās Svētā Franciska draudzes jauniešu koris. Šī kora mākslinieciskā vadītāja ir Andra Fenhane. Pie ērģelēm ir Iveta Pelša un alta partijas izpilda Madara Tupiņa. Pirmā kompozīcija ir Basku tautas melodija, kuru aranžējis Edgars Petmans, un tās nosaukums ir No debesīm nāk Dieva eņģelis. Sākā esi
izskanēja basku tautas melodija, kuru aranžējis Edgars Pētmans ar nosaukumu No debesīm nāk Dieva eņģēlis. Nākamā kompozīcija, kuras autors ir Girolamo Cavazzoni, ir Magnificat.
izskanēja šis senais dziedājums no Lūkas evaņģēlija pirmās nodaļas 46. līdz 55. pantam, un es citēšu dažas rindas no šīs nodaļas. Augsti slavē kungu mana dvēsele, un mans gars kavilē dievā manā pestītājā, jo viņš ir uzlūkojis savas kalpones zemību. Redzi, no šī brīža mani svētīgi teiks visas paudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais, un svēts ir viņa vārds, un viņa žēlsirdība paliek uz paudžu paudzēm tiem, kas viņa bīstas. Nākamais skaņdarbs ir grigoriskais dziedājums Ave Maris Stella. Esi sveicināta jūras zvaigzne. Izskanēja gregoriskais dziedājums Ave Maris Stella, esi sveicināta jūras zvaigzne. Kā nākamo dzirdēsim Camilla Saint-Saensa prelūdiju mi bemol mažorā. Thank you.
izskanēja Kamilas un Sānsa prelūdija mi bemol mažorā. Nākamais skaņdarbs – Ave Marija. Esi sveicināta Marija. Tā autors ir Claudio Monteverdi. Izskanēja Claudio Monteverdi skaņdarbs Ave Marija, esi sveicināta Marija. Kā nākamais būs grigoriskais dziedājums Veni, Veni, Emanuel. Ak nāc, ak nāc, Emanuel.
Izskanēja grigoriskais dziedājums Veni, Veni, Emanuel. Aknāc, aknāc, Emanuel. Kā nākamais skaņdarbs skanēs Edvarda Bairstova prelūdija Veni, Emanuel no cikla trīs īsas prelūdijas ērģelēm. Dzirdējām Edvarda Bairstova prelūdiju Veni, Emanuel no cikla trīs īsas prelūdijas ērģelēm. Bet tagad skanēs Johana Sebastiana Bacha prelūdija no svītas numur 1 čellam Alta solo. Thank you.
dzirdējām Johana Sebastiana Baha prelūdiju no svītas numur 1 čellam. Kā nākamais skaņdarbs skanēs Riharda Dubras lūkšana ar 25. psalma vārdiem. Nākamais skaņdarbs ir komponista Riharda Dubras sarakstīts ar nosaukumu Rorando Cēlī, lai debesis nolīst lāsodamas un mākoņi, lai izlēt taisnību. Atvērtā zeme liec plaukt pestīšanas ziedam. Thank you.
izskanēja Rikārda Dubras Rorando Coeli, un pēdējais skaņdarbs šajā koncertā arī ir Rikārda Dubras autordarbs ar nosaukumu Mirgo sudrabots sniegs. Dargie rādījumi arī klausītāji, koncerts ar Rikārda Dubras darbu Mirgo sudrabots sniegs ir izskanējis, bet vēl uzklausīsim dažus atvadu vārdus. Es vēlos teikt ļoti sirsnīgu un mīļu paldies klausītājiem par jūsu klātbūtni, un es ļoti ceru, ka tas mūsu mazais, nu tāds niecīgais devums dos tālāk Mieram tuvu solidaritātes fondām ar viņa atbalstu un palīdzību daudzu cilvēku sirdīs nāks Dieva vārds
nāks labas domas, nāks labi vārdi, nāks ticība, cerība un mīlestība. Paldies jums! Dargie radio klausītāji, paldies par kopā būšanu šajā konceptā. Vēl tikai atgādināšu, ka koncertu organizēja kā atbalstu izdevniecības Skala raksti Mieram Tū projektu solidaritātes fondam, kas rūpēs, lai Mieram Tū grāmatiņas ar Dievu vārdu katrai dienai nonāktu slimnīcās, pansionātos un cietumos. Šajā koncertā piedalījās Svētā Franciska draudzes jauniešu koris, kora mākslinieciskā vadītāja Andra Fenhana, pie ērģeliem bija Iveta Pelša un alta partija izpildīja Madara Tupiņa. Sirsnīga pateicība par koncerta ierakstu ir Ingai Nesterei un Ģirtam Spēmanim, kā arī kolēģim Rihardam Miķelsonam par šī koncerta ieraksta ideju un atbalstu tā tapšanā. Aicinām jūs palikt pie radioaparātiem, jo jau pēc pavisam neilga brīža, pulkstens 5, mēģināsim kopā ar radio komandu atskatīties uz to, kā mums ir gājis pēdējā laikā, gan ēterā, gan mazliet arī ārpus tā, tādēļ noteikti neizslēdziet savus radioaparātus. Ar jums šajā stundā ēterā bija Gintars Marks Heidemanis.